Gadu pēc šīs sasaukuma Saeimas darba sākuma ierosinājumu rīkot referendumu par Saeimas atlaišanu rosina opozīcijas partijas Latvija pirmajā vietā stabilitātei un vēl sešas ārpus parlamenta partijas. Šī Saeima nav spējīga virzīt valsti uz priekšu. Mēs nevaram gaidīt vienkārši 3 gadus un neko nedarīt, pasakot, ka šiem deputātiem ir dots mandāts. Mēs redzam, ka šie deputāti principā ir izniekojuši 1. gadu. Lai notika referendums par 14. Saeimas atlaišanu, jāsavāc 10. daļas vēlētāju, jeb gandrīz 155 tūkstoši parakstu gada laikā. Parakstīties par iniciatīvu balstiesīgie Latvijas iedzīvotāji var arī klātienē dzīvesvietas deklarēšanas vietās, pašvaldībās, bāriņtiesās, kas veic notariālas darbības, kā arī Latvijas vēstniecībās ārvalstīs, kur veic notariālas darbības. No šodienas jau ir spēkā parakstu vākšanas process, kur visā Latvijā 12 mēnešu laikā varēs vākt parakstus referenduma ierosināšanai par Saeimas atlaišanu. Cilvēkiem, kuri vēlējās parakstīties par šīs Saeimas atlaišanu jau pusnaktī, tas praktiski nebija iespējams, jo bija radušās tehniskas problēmas datu apmaiņas platformā Latvija LV. Tehniski traucējumi bija vērojami līdz aptuveni 12. dienā, bet vēlāk parakstīšanās par vēlēto iniciatīvām darbība tika atjaunota. Latvija pirmajā vietā vērsusies tiesību sargājošajās iestādēs, lūdzot izmeklēt, vai nav noticis apzināts noziegums, liedzot parakstīties, un rosinās arī Centrālās vēlēšana komisijas vadītājas atbrīvošanu. Par ierosinājumu rīkot referendumu par Saeimas atsaukšanu parakstu vākšana līdz šim notikusi vairāk kārt, bet nepieciešamais parakstu daudzums nekad nav savākts. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.